Labrīt. Tikko mums bija gan arī saruna ar jauno kultūras ministri Agnesi Lāci. Gribētu zināt arī jūsu viedokli. Vai bija pamatota Agneses Loginas nomaiņa, jūsuprāt? Logins kundze atkāpās personīgi iemeslu dēļ, un es ticu jaunajai ministrei arī, ka arī jaunā ministra būs ļoti veiksmīga ministra. Un Steigai arī pamats bija? Es nevarēšu to komentēt, jo es šīs divas nedēļas vairāk esmu pavadījis ārpus Latvijas ēkā, kas jums aiz sienas, tāpēc es nevarēšu to tik sīk komentēt. Nu, katrā gadījumā, jā, kā jūs esat daudz kā politiķis un eksmērs, arī daudz pieredzējis Rīgas domē, tur, protams, koalīcijas frakcija pārbīdes, šķelšanās, kā mēs zinām, tur pavisam viss citādāk izskatās nekā tajā laikā, kad jūs bijāt mērs, es domāju, no politisko spēku grupēšanās viedokļa, vai Agneses Logins atgriešanās Rīgas domē varbūt dot kaut kādu papildu handikapu progresīvajiem, varbūt tas ir nosvēra arī, nu, tur jums varbūt savi apsvērumi. Nu, šī ir stabila, bet visai garlaicīga koalīcija, kas šobrīd Rīgas domē strādā, kuras mērķis, tā teikt, ir noturēties pie varas līdz nākamajām vēlēšanām. Neko īpaši nesačekarējot, bet attiecīgi došanādī neko pārāk arī nepanākot. Tā kā es domāju, ka liels pārmaiņas līdz vēlēšanām šeit nebūs. Es pats pilnīgi noteikti iesaistīšos Rīgas domas kampaņā, nekā kandidāts, bet šajā kampaņā es līdzdarbošos, jo es domāju, ka nu, mums tik iedots tāds liels uzticības kredītis, lai mēs veiktu pārmaiņas Rīgā. Es šobrīd pārmaiņas Rīgā neredzu. Rīzāk tāda nu, tiešām vēlmīgaši izturēt līdz nākamajām vēlēšanām. Tas nozīmē, ka jāsāk gatavoties jau mums pašiem ir nākamajām vēlēšanām. Nu, bet runāsim par tām vēlēšanām, kas ir aizvadītas. Un rezultāti ir, kā saka, mums studijā. Ja jūs esat ievēlēts pārliecinoši Eiropas parlamentā, apsveidzot arī saraksta pirmo numuru, tātad saraksta līderi Elīnu Pinto. Un tomēr šis iznākums, kā jūs to politisko spēku salikumu, kāds dodas no Latvijas uz Eiropas parlamentu, kopumā novērtēt? Es domāju, viņš ir veiksmīgs priekš Latvijas, jo arī viens no manas kampaņas mērķiem bija panākt, lai tāda Kremļa spiega vai es nenonāktu Eiropa parlamentā un arī Eiropas čēlēji. Es domāju, ka tas ir izdevies. Mēs šobrīd vēl nezinām, kur tad pievienosies viens no mūsu kolēģiem, proti Krištapāna kungs. Visticamāk, tā nebūs Eiropas konservatīva un reformātu grupa. Bet es ļoti ceru, ka tā nebūs arī identitātes un demokrātijas grupa, jo šī grupa, kurā nu, teiksim tā, ir pulcējušies daudz euroskeptiķu, arī Putinam simpatizējoši politiķi, šī noteikti nebūtu labākā izvēle priekš Krištapāna kunga. Par pāriem mēs varam teikt, ka tās ir tikai labas izvēles. Un jūs pats atgādiniet, lūdzu, kur jūs pievienosieties? Eiropas zaļā grupa. Es esmu jau šajās grupas biedrs. Un priekš mums šīs ir bijušas veiksmīgas vēlēšanas, tādēļ, ka Eiropas zaļā grupā šobrīd nu jau ir divi pārstāvi no Baltijas. Mēs esam izveidojuši tādu kā savu aliansi kopā ar vēl vairākiem deputātiem. Šodien mums ir biroja vēlēšanas, un mēs ļoti ceram, ka viens no baltiešiem būs arī mūsu viceprezidents. Tas ir Virginijos Sinkevičus, kurš šobrīd ir komisārs. Mums ir ļoti saskana politiskie visu uzskati, un mēs esam nolēmuši tā teikt kopā turēties šajā sasaukumā arī un panākt arī Baltijas un Latvijas interesēm svarīgs lēmums. Ja turēšanās kopā, protams, svarīgi gan Baltijas, gan... Nu, es nezinu, kā jūs teiksiet, cik svarīgi tā ir turēties kopā tiem Latvijas pārstāvjiem, kur tomēr tās politiskās grupas dažādas pārstāvot, iespējams, drusku pa citu taciņu iet, ja, tajā lielajā politiskajā šaha spēlē, bet, nu, cik jūs redzat to sadraudzību, ja, ar līdzās ievēlēt? Nu, vēlēšanām beidzoties parasti politiķi atkal tīri labi turās kopā un kopā dodoties uz Briseli un apakaļ arī pārunā. Es zinu, ka vairāk mani kolēģi, piemēram, Reins Pozņēks, ko man nāc runāt, arī ļoti nobrieduši būt šajā drošības un aizsardzības komitejā, ar kurā es noteikti vēlētos strādāt. Es ceru, ka tur satiksies vairāk latviešu deputātu, jo tad mēs varēsim arī koordinēt mūsu rīcības un cīnīties kopīgi par Latvijas interesēm. Un tā nebūs noteikti vienīgā komiteja, kur mēs strādāsim kopā. Nu, daudz apspriest tā WhatsApp grupiņa, piemēram, vai tāda jau ir, vai tādai būtu jābūt jūs ieskatā? Nu, no iniciatīvas līdera gaidu pagaidām uz aicinājumu vēl nav bijis, bet mēs vienojamies, ja nebūs, tad Pozņakungs varētu uzņemties šo. Izveidot. Jā. Tad visticamāk varētu tad būt, ja? Varbūt signālā labāk, jā. Nu, platforma ir atvērta dažādi vai šobam. Skaidrs, ka uz Eiropas komisāra amatu nu, jau atkal tiek virzīts Valdis Dambrovskis valdība, par to tad ir lēmusi. Viņa izredzes tikt apstiprinātam komisijas sastāvā, kā jūs vērtējat, ir tikpat augstas, cik viennozīmīgs bija šis no Latvijas puses dotais mandāts? Es domāju, tur nav intrigas pa Valdis Dambrovskis, drīzāk intriga ir, vai von der Leyen kundze izdosies dabūt vēlreiz Eiropas komisijas prezidenta amatu, un kas būs
būs vairākums. Jo šobrīd, tā jau savukārt atkarīgs. Tā ir atkarīgs, arī. Jā. Fonda Leyen kundze šobrīd runā oficiāli tikai divām politiskām grupām, kas ir Renew Europe, kas no 102 vietām gan iegūst tikai 74, un arī sociālistiem un demokrātiem, kuriem arī apmēram līdzīgas vēlēšanas, 136 un 133. Līdz ar to matemātiski viņai ir 398 balses. Bet balsojums būs aizklāts. Un šobrīd runa par to, ka viņai tomēr 361 balss varētu arī nebūt. Tad to Lajans kandzēja trīs, es teiktu, opcijas. Tā viena runāt ar kādu no citiem, tā tad tie varētu būt piemēram Eiropas konservatīvi un reformāti, bet tam varētu iebilst sociālisti un demokrāti. Daudz drošāk izvēle būtu runāt ar mums, ar zaļiem, jo mēs esam jau pateikuši, ka atbalstīsim fonda Lajans kundzi. Ja mums būs iespēja arī veidot vairāk, un kā tas bija arī iepriekšējā sasaukumā. Ir vēl treša opcija, arī nedaudz riskanti, jo Itālijas premjeras Meloni kundzes deputāti, kas ir 24, arī teikuši, ka varētu atbalstīt, bet arī šis varētu būt riskanti, jo tāpēc, ka tas varētu savukārt mazināt viņas atbalstu citās grupās. Nu, līdz 18. jūlijam, es domāju, šīs pārunas ies, 18. jūlijā varētu būt arī balsojums par to. Es domāju, ka Baltijas un Latvijas interesēs, protams, lai tā ir von der Leyen kundze, ne tikai tāpēc, ka Valsts Dombrovskis varētu saņemt augstāku, labāku portfeli, bet arī tādēļ, ka augstā pārstāve ārlietās varētu būt kā Kallas no Igaunijas, kas atkal pieši Baltijas. Liels iegūmums. Vēl nedaudz atkāpjoties tomēr par Eiro komisāru runājot, man šķiet, ja nevaldos, starp citu arī progresīviem bija vēlme izvirzīt savu kandidatūru šai šim amatam. Es saprotu, ka tas pašlaik vairs nav aktuāls, jo principā jau arī valdība valdi ir apstiprinājusi lēmus par to, kā, bet varbūt kādas citas ambīcijas jums pie kā jūs vēlaties pieturēties vēl? Jā, nu šī delegācija, ko mēs esam nodibinājuši Eiropas zaļā partijā, kur mums ir gan Lietuviešu, gan arī Horvātijas, Slovēnijas un arī Austrijas pārstāvi, mēs esam savā starpā vienojušies, ka varētu mani atbalstīt un tajā, ka es varētu būt tā grupas vadošā persona attiecībā uz aizsardzības jautājumiem. Es neslēpšu, ka man ir ambīcija ne tikai nonākt šajā komitejā, bet arī pacīnīties par amatu. Tas, es domāju, Latvijas interesēm būtu ārkārtīgi svarīgi un tieši tādēļ bija Tik būtu šīs divas nedēļas būtu nevis šeit Rīgā, bet Briselē, gan mans mandāts būs tikai no 6. jūlija, jo tieši šobrīd tur notiek šīs cīņas, šīs koalīcija veidošanas. Tā ir skaitā vienkārši iešana un tikšanās ar deputātiem, iepazīstināšana ar sevi, kādas ir mans mērķi un vēlmes šajā parlamenta sasaukumā, un pārliecināt viņus balsot. No 9. līdz 12. jūlijam jau notiks iekšējie balsojumi par to, kuros amatos un kādās komitejās ar deputāti būs, tā ka es šim datumam rūpīgi gatavojos. Jūs birojas darbinieki gatavs jau nokomplektēts arī? Nav neviens darbinieks vēl pieņemts darbā, bet es neslēpšu, ka es, protams, skatīšos savā iepriekšējā biroja virzienā. Tie cilvēki, kuriem es 3 gadus esmu kopā strādājis, kas ir tā teikt darbā pārbaudīti, uzticami un mums ar viņiem ir ļoti laba sadarbība. Galvenie principi, pēc kā vadīsieties izvēloties? Profesionālisms, viennozīmība. Tas, cik cilvēks ir profesionāls, partijas piedarībai būs otršķirīga nozīme. Nu, un vēl viens tas āķis vai teiksim, pašmāju temats, kas šobrīd ir ļoti karsts pie mums. Teicāt, ka pāris nedēļas neesat bijis, bet pie tā mēs noteikti vēl turpinām atgriezties. Kas ar nodokļiem notiks Latvijā? Jūs tomēr esat pārstāvot progresīvos, kas ir valdības koalīcijas partija. Nu, jūsu tāds redzējums vai nostāja, cik pieļaujami būtu pašlaik viena lieta nepieciešamība, otra lieta varbūt to var izsināt dažādi. Doma pārskatīt nodokļus no acīm redzot uz augšu. PVNs vairāk izskan šeit kā iespējamais. Nu, vairākas valstis domā, kā veidā varētu finansēt vairāk aizsardzību un drošību, kas ir viennozīmīgi prioritātes. To var darīt dažādi. Mēs zinām, ka, piemēram, Polijā pat notika tā kā aizņemšanās, kur iedzīvotie aizņēmās naudu, lai varētu finansēt aizsardzību. Nu, Latvija acīm redzot tie citu ceļu, kas varētu būt nodokļu palielināšana. Es domāju, ka, ja tas tiešām tiek rūpīgi iezīmēts konkrēta mērķim stiprināt mūsu drošību, tad es kā balsotājs teiktu, ka būtu gatavs arī maksāt lielāku nodokli. Pretī sapņojumot garantiju, ka robeža tiek pabeigta laikā. Mums ir pietiekama pretgājas aizsardzības sistēma drošība pret dronu uzlidumiem un citas lietas, kas nu, bez drošības tāpat jau mēs neko daudz panākt nevarēsim. Ja tik dienā varbūt cilvēkiem, kuri tagad nu, teiksim, knapinās vēl vairāk pēc inflācijas lieciena, kas ir pēdējos gadus nu, teiksim, godīgi smacējis ļoti daudz sevišķi masturīgus iedzīvotājus, no viņiem tā jūsu vēl vairāk dronu vai aizsardzības būšana liekas ļoti tāla lieta un šķiet, ka jau tāpatās mēs daudz pēc medijos dzirdētā aizsardzībā tomēr ieguldām. Bet es uz to jautājumu raugos tā, ka
mēs kā sabiedrība maksājam nodokļus un pretī gribam no valdības saņemt kaut kādu konkrētu solījumu. Ja šis solījums ir stiprināt Latvijas drošību, tad es saku, ka es būtu ar mieru. Un te būtu ļoti svarīgi, kā valdība šo jautājumu spēs ar iedzīvotājiem komunicēt. Ja iedzīvotājs pārliecinās, ja šo drošības sajūtu ar to varēs iedot, es domāju, ka tas ir izdarāms. Vai to vajag darīt, vai tas ir šis īstais brīdis, es laikam neņemtos komentēt, bet laikam jau nekad nav izdevīgi un labi brīži nodokļu palielināšanai.